uz pašiem uz sevi. Tagad ir video, tagad jūs filmē. Mēs varam popopotē. Šodien mēs bildējam žurnālu vākam fotosesiju. Un laikam bildēja mani, jā. Es sakalās par savā krāšņajā tērpā un es ļoti priecājos par šādu jaunu pieredzi. Būt kaut kur žurnāla lapaspusēs un sastrādāties ar citiem foršiem māksliniekiem un gaidīsim rezultātu. Un šodien manī bildē lieliskā Viene. Lieliskā. Kur ir vērtā, kur niekārt? Te, jūs var. Vairāk šodien šo priekšotā. Un tu Nu, skatiet, vārā, rāpā, lūdzu. Šis tu tā jā. Un tev tā Un tad dreiz būs. Jā, tad bišķiņ arī tā kā paaugst, jā. Tas, kur man rādīja, tas man bija arī labākās. Jā, bet tieši tā nākārā tā palma, tā ļoti sana. Viens. Viss superīgi? Mhm, pats ir tā kāds. Viens, divi, trīs.